skaļiem aplausiem, ovācijām un visu pārējo sagaidām uz skatuves Sandi Kioku. Sveiki Latgalē! Reiņos! Jā, es šeit bijis gan, un šīs, varbūt ne tieši uz šīs skatuves dziedājis, bet tur augšu atceros pirms kaut kādiem, nu, nezinu, varbūt 8, tur 10 gadiem mēs tad taisījām valīti un bija arī tīri jautri un nikni, kā es saku. Jā, nu ko, vai es esat gatavi arī uzdziedāt un padījot? Hū, latgalieši visamībā, bet sirds ir tādi mīļi, jauki un, es domāju, arī skaļi cilvēki, vai ne? Nu, labā nozīmē, jā. Nu, tad es domāju, mēs varam arī dziedāt līdz un arī dejot tie, kas grib. Jā, tā kā jau man pieteica daudz, ko es daru, bet vislabāk, man liekas, es tomēr dziedu. Nu, tad es arī jums šodien dziedāšu un ar kādu dziesmu, kā jūs domājat, man sākt šo pasākumu? Ko? Kādu? Jā, nu es jau arī tā domāju, jo parasti jau savādāk atbildes nemaz negaidīju no jums. Un labi, tad šovakar arī par godu jums Latgalē es dziedāšu pīlādžogu laikam, nu tā, ļoti lielai, nu teiksim, jums publikas priekšā, pirmo reizi tā pīlādžoga latgaliski, vai ne? Nu tad lai skan, kā jau un sanāks tā sanāks, ja jūs varbūt varat palabot vai kā, bet nu cik jau es māku, tad es arī dziedāšu, tā kā, ai, ziet! Thank you.
viņa latvieši. Un es domāju, tad turpinam arī ar tādām jautrām un foršām manām autoru dziesmām. Jo šodien praktiski dziedāšu tikai savas dziesmas. Nu, viena būs Raimonda Pauli dziesma, kas ļoti man to, bet par to pēc tam. Un tagad turpināsim tālāk. Kukaiņa dziesma! Mēs dziedam duetā ar manu mīļoto sievieti Dainu, kura šoreiz ir vairāk tā kā operators mums, viņam gan tur kameru stellē, gan šeit mums. Un lai pēc tam sanāks forši video. Jā, un es tad gribētu uztaisīt tad mazu konkursiņu. Man tāds jautājums. Vispēc varbūt pateikšu, kas būs dāvanā. Dāvanā būs šī jaukā cepure. Ar kiops. Vai ne? Tā kā... jautājums ir tāds, kurā valstī, es nosaukšu pāris valstis, kurā valstī, kā es domāju, šis videoklips bija uzņemts, jā, mums ir tāds ļoti YouTube varat apsīties jauks videoklips, kur mēs ar savu otru kukainīti kukaiņu tērpos tejojam un dziedam un visu kaut ko daram. Tad sākšu būt tā, kā es domāju, tas ir Itālijā,
tas ir Francijā, tas ir Latvijā, tas ir Krievijā vai tas ir Spānijā? Kurš pirmais atbildēs tam leši cepurē? Spānijā, laikam šīs meitenes liedza pirmās, ja? Laika, jūs jau visi zinat, ja? Tā kā tas nebija tā uzminēšana, tas jau bija, nu, liels prieks, nu, es domāju, kā es sadalīstu šo cepuru pa trijām, gan jau, nu, nesasu, ne? Vai ne? Es domāju, tad arī nāku pakaļ, vai ne? Cepurē. Drosmīgākā. Meitene nāk saņemt kiepu cepuri. Aplausi viņai! Man patīk fani, kas zina, vai ne? Nu, jā, nu, protams, tā kā. Man patīk dot dāvanas, es tāds tā kā mazs sala vecītis, vienmēr dot dāvanas. Jā, un pēc šīs jaukās kukaiņu dziesmas. Es tagad skatos, ko jums tieši. Jā, pēc šīs jaukās kukaiņu dziesmas varētu varbūt arī vienu tādu tiešām nopietnu dziesmu. Nopietnu dziesmu, jā, kas, ko es kā saku, jā, nu, varbūt neesi, bet es it kā viņu sarakstīju, bet neesi pats to sarakstījis. To vairāk tas kungs mums augšā rakstīja, ja? Tas ir tā tiešām pateicība Dievam par arī par šito vakaru, ko mēs šeit baudām, un arī es personīgi pasakos ar šo dziesmu, es domāju, arī jūs līdzi. Viņai dziesma ir Dievs palīdzējis. Ja nu kādam grūti kādreiz vai kā, es domāju, ka vienmēr Dievs un Jēzus Kristus būs mums klāt. Kad liekas spēks ir izsīcīts, tad, kad dzīvē viss ir satrūcīts, un nezini, es palīdzēs. Tad, kad dzīvēs ceļā nomaldies, tad, kad daudz ir sasjūts sakrājies, un nezini, es palīdzēs. Tikai atvērties un no sirds Dievam palīdzību lūgt, lai visas mūsu nelaimes
un vārds brūk. Tu esi tavs, tu esi Dievs, svētais ūdens draugs. Tavs gads laina, jā, paldies! Paldies jums, paldies Dieviņam, vai ne? Bez viņa arī šis vakars nekādīgi šeit nenotiktu. Jā, daudzi jau uzskata, ka es tikai speru un dziedu pīlāžogu, vai ne? Bet tā galīgi nav, tā iekšēja mana pasaule ir visam savādāka. Labi, bet nu, atkal pie tādām, varbūt mazliet tādām laicīgākām dziesmām un nu, pēc tādām ko, pēc kādām varbūt mani vairāk pazīst. Nākšā dziesma, nu, lai ir tāda, nu, pēc šīs lēnās mukās dziesmas, vienkārši tāda, nu, lai parauj. Nākamā tuvāk mazā! Thank you.
palaidīšu projām, man jau patīk, bet jums es jau tā. Tagad vairs nevienu nelaidīšu. Jā, nu nāk šā dziesmiņa. Mazliet tāda. No pagātnes varētu tā teikt jau. Nav noslēpums, ka man jau 99. Nu tagad var teikt jau, man patīk senajā 99. Gadā iznāca pirmais albums. Un tagad es spēlēju, nu tā, jauniešiem balītes, kuriem ir kaut kādi, nu 20 gadi, tad nu viņi tā 99. Ja? Nu jā, tad sanāk apmēram, ka bieži vien ir tā, ka tas tā, ka viņi ir cimuši un es jau kaut ko darīju. Ja tas pat man paliek vecākam kļūstot, paliek interesanti, parši, jā. Un nākšanas dziesma tad arī ir. Tajā laikā no manā pirmā albuma, kas iznāca, šeit es esmu, bija albuma nosaukums. Un dziesma tam jābūt tā. Tas bija tāds viens no tādiem arī hītiem, ko toreiz tāds populārs arī tagad producents Gins Stankevičs man producēja. Tagad nu pats es esmu producents, kā jau man te pieteica, tādi laika vai ne labāk viss vienā. Un ko daudz runāsim, aiziet! Savu otro pusīti un tev ir viņa un tās sirds ir kopā.
es jau arī, kā saka, esmu atradis to īsto mūža mīlestību. Un ir Dainu, kas, kā es teicu, filmē. Un mēs kopā arī jau dziedam, mums pat jau ir ierakstītas trīs dziesmas. Jau katru gadu uz mūsu svētkiem, kad mums ir jubileja, kad mēs satikāmies, mēs ierakstam pa dziesmai. Jā, mums palika 4 gadi, jā, pirmo gadu es vienkārši noveltīju dziesmu, pats dziedāju, bet tā mums jau ir trīs dziesmas kopā, bet ne par to stāst. Bet kaut kā vēl es tā domāju, te bija tāda aptauja, no kurienes jūs esiet. Man tāds jautājums, vai kāds ir no Aknīses arī? Vai jūs no Aknīses esat, ja? Tāpēc, ja jūs arī visu zinājāt. es domāju, nevienam nav noslēpes, jā, ka dzimteni man ir Aknīste. Tā kā, es tā kā var teikt, pat jūsējas esi. Aknīste īstenībā ir Sēlija, jā. Bet, tā kā šī puse, tas, kas tur jau 20 gadu par Rīgu majos, tas jau nemaina būtību, vai ne? Labi. Tā, no manas laikam, cik sarotu, vēl divas jaukas dziesmiņas. Un es tagad tā skatos pēc šī dziesmas. Ko lai jums tādu... bet es domāju, ka baigi vēl vienu ātro, un tad vienu lēno, un tad būs baigi forši. Nākšā dziesmā ir par to, mazliet ne par mīlestību. Atkal jautājums jums. Vai jūs krāpjat savas otrās puses? Paceļ rokas, kas krāp. Ļoti maz, kas pacēla jau... Es jau pasaku tā, ka tie, kas... Paceļ rokas un atzīst, tas varbūt nemaz tik ļoti nekrāp. Tie, kas saka, zin kā, kas klusējos ūdeņos, jau ziniet, kas dzīvo, vai ne? Labi, tas tāds joks, bet dziesma īstenībā, jā, par krāpšanu. Ko lai kā nebūtu, es kādreiz sarakstīju arī vienai no savām meitenēm, un publiski arī, tā ir nodziedāju vienā koncertā, zinos, ka es viņu krāpu. Redziet, cik es paties esmu. Labāk, lai jau zinu nekā. Jā, bet tagad es vairs nekrāpu, tas jau bija ļoti sen, jau pirms kaut kādiem gadiem, maz 10. Jā, droši arī var dzējot, jā. Gan tie, kas krāp, gan tie, kas nekrāp. Mani vārdiem, es liku šinu labu
kāpšana kādreiz arī ir saldi. Jā, nu laikam jau pēdējā dziesma tieši tā no manis. Es domāju, ka pēdējo, lai būtu tas gods, es domāju, ka nav nekāda. Es domāju, pasaulē nav labāk komponists par mūsu Raimundu Paulu. Un arī šī dziesma ir ļoti īpaši tāda. Man personīgi ļoti, ļoti tuva, jo šo dziesmu arī es ieguvu Zoltoj Golos Rasija Maskavā 16. gadā, 2016. gadā Zelta balsi, ja, un nu, es dziedāju viņu puslatviski, puskrieviski. Varbūt, ka šodien arī tā nodziedāšu, jo man liekas, ne īpaši neviens pat nav tā. Es vēl neesmu viņu publicējis, nekuru neesmu ierakstījis. Kā viņa skan krievu valodā, nu teksts ir mans krievu valodas, ja es tik dziedāšu pusi, ja. Daudz saka, nu kā interesantā mēmā dziesma krieviski, bet nu Raimonda Paula dziesmas vairumā ir krieviski, vai ne? Arī Krievijā, kas skan, nu, lai iet mūsu mēmā dziesma. Kā ar mani mēmā debes plešās, Un mēma, mēma, jaba zirgi, kāpēc es atkal esmu bešas? Kāpēc man vajag tūkšā iet? Kāpēc man vajag iet un meklēt to balsi, kura pēc? Yeah.
šai dziesmai arī publiski. Es domāju, tādu izņemot kaut kādas tādas mazākas balītes, šī bija tāda, var teikt, jau prezentācija, izņemot to pašu Krieviju, kur man tik labi gāja. Paldies jums, es jūs mīlu, Latgalē! Ar Gitu no starpbrīžu jūs iesildījāties, lai dziedāšanas prasmē, vai ne? Jā, kurš iesildījās, kurš ne, kurš vēl neiesildījās, tam būs iespēja, es domāju, šito pašu dziesmu tādā mazliet dziesmu svētku atmosfērā vārdu zināt, piedziedājumā. Nu, māja, tu kalas. Jā, jā, sāk. Jūs domājat akapellā vai ar visu pavadījumu? Nē, akapellā. Akapellā, es vēl tā domāju. Vienīgi, ja man jaujātā, ja tu nezini, notis, tad nesanāk. Ai, gan jau kaut tā. Ja nebūs pa notīm Sandim, jūs viņu izlauksiet. Es domāju, gan jau, ka publika jau zina, bieži vien darēs ir tā, es dzirdēju no māksliniekiem, ka ir sevišķi kaut ļoti noguruši jau uz vakara pusi, uz rīta pusi, ka publika dažreiz pat vairāk zina tās dziesmas nekā paši mākslinieki. Nu, jau dzied līdzi un tā kaut kā izvēlpēc. Jā, sanāks, Nu, es dzirdēju, nē, man tā nav, bet es dzirdēju, nē. Pamēģinam. Visi ļoti, mēs to viņu visu nokārtosim. Kurš ir par to, kā sacīdamies ar mēmo dziesmu? Kas mums bija aplausi un emocijas? Kā mēs izsakam par to, kas ir par mēmo dziesmu? Un kas ir par to, kā sacīdamies kopā ar Sandi Pīlādžogu? Nu jā, es tā nešaubījos, ka Pīlādžogam vismaz tā publiski tautā vienmēr pārspēja pat arī varēja palielīties ar man palūt dziesmas. Jā, būtu, es domāju, ja būtu vēl pals pie klavierēm un Pīlādžogu un uzspēlēt, tu viss varbūt labi. Pals pie Pīlādžogu piespēlēt? Nu, īstenībā tas būtu labs duets, es tā gribētu. Mērķis. Vai tas būs? Tas nav mērķis, jā, bet nu, kas to zina? Galvenais, lai Paulam līdz 100 gadiem nodzīvot, tad varbūt es arī... Guntram Kotņam ir fantastiski vārdi. Rīts ir agrs, vakars ir vēls, dzīve ir skaista, ja mērķis ir cēls. Jā, nu, tu ļoti tā ko teici. Jā, mēģinām. Iesāc un publika noteikti ar aplausiem, nu, neliterāri izsakos pavilksies līdzi. Ai, Pīlādžoga, saldā, kādi tu palīki, viena pati ciema salā pamestā. Ai, nu, drošāk, uz akcevi, nu jā, nu, drošāk jūs tur tā kā sakautrējušies. Izvelciet mazās blašķītes, kas jums ir kabatās un ātri un... Aizies, ticiet man, es zinu. Sākam vēl, ai Pīlādžoga, rūpti. O, jau ir, redzi. Kādi tu pī, viena pati dieva salā pamestā. Aizmirstā, ai Pīlādžoga, rūpti soldā. Kādi tu palīki. Vīna poša Latgalē, laimīga un priecīga! Paldies, skaļi aplausi, sociālai klāsts, tālāk jau mums Sandi milzīgs paldies par šlāgeru parādes kuklinā. Paldies, jā, varbūt vēl kaut ko šogad tiksimies, vēl akarš garš.